Kartē iezīmētas ielas, kurās no šodienas kravas auto tranzīts ir aizliegts. Galvenokārt izmaiņas būs jūtamas Pērnavas un Zirņu ielā, bet ierobežojumi attiecas arī uz Deglava un Zemitāna tiltu un nelielu posmu Krišjāņa Valdemāra ielā. Rīgas pašvaldības policija šodien uzraudzīja jauno kārtību, un katras 5 minūtes policistiem bija jāpaceļ zizlis un jāaptur kravas auto. Labdien, policija! Esat informēts, ka nevar šo ceļa posmu izmantot no 1. novembra? Nē. Tātad painformēšu jūs, ka tur jau uzstādīts ceļazīmes, kas transporta līdzīgi smagākam pa 3,5 tonnām aizliec izmantot. Jau tranzītam tiek slēgts. Pirmajā nedēļā pašvaldības policija vadītājus tikai brīdinās, dodot laiku pierast pie jaunās kārtības. Pēc tam sāksies sodīšana. Pārkāpējiem sods būs 30 eiro un viens soda punkts. Taču tas nenozīmē pilnīgu kravas auto aizliegumu. Iekraut un izkraut preci varēs, bet būs vajadzīgi dokumenti, kas to apliecina. Kurā vietā jums būva objekts? Šeit? Tas, kas pretī ielas pusē, ja? Jā, pavazīmīte jums ir. Jā, brīvīs 155. Un pavadzīmes ir lielākajai daļai mūsu klātbūtnē apstādināto vadītāju. Policisti norāda, ka vairāk pārkāpēju bijis no rīta, piemēram, lietuviešu šoferu smaldinājusi navigācija. Centru apbraukt aicina pa Austrumu maģistrāli un Gustava Zemgale gatvi. Mūsu Rīgas pilsētā uzsvars tiek likts uz pilsētas centrālās daļas atbrīvošanu no tranzīta satiksmes. Un lai to veicinātu arī Pārdaugavā, pašvaldība cer tuvākajās dienās noslēgt līgumu ar Centrālo finanšu līgumu aģentūru, lai varētu sākt Dienvidu tilta 4. Kārtas būvniecību, kas savienos Jelgavas un Bauskas šoseju. Artūrs Vaļševskis, Jovars Žepickis, Latvijas televīzija.